Re! Viss ēters ir te! Kara bēgļiem no Ukrainas, kas raduši patvērumu dažādos Latvijas reģionos, ir gandrīz neiespējami apmainīt savas valsts valūtu grivnu pret eiro. Latvijā valsts šo jomu neregulē un šādu pakalpojumu sniedz vien 4 privāti uzņēmumi. Taču arī tajos pastāv bažas, ka iepirktās Ukrainas grivnas varēs realizēt tālāk. Samainīt Ukrainas grivnas pret eiro Latvijā ir liels izaicinājums. Ar šādu problēmu saskāries neviens vien bēglis no Ukrainas. Starp viņiem arī Aleksandra un Natālija, kuras satiekam Rēzeknes novadā bijušajā Ādamovas internāta pamatskolā, kur viņas šobrīd radušas patvērumu. Mēs atbraucām ar grivnām savas valsts valūtu un nebijām gatavi, ka šeit nebūs, kur to apmainīt. Maksājumu kartes strādā, bet tiek noņemti diezgan lieli procenti. Mēs maksājam papildu komisijas maksu 2,5% no pirkuma summas. Tas ir vienīgais gadījums. Protams, nekādā gadījumā nevēlos nevienu apvainot, bet vienu Ukraini transporta vadītājs atteica vest no Rēzeknes uz Ādamovu un izsēdi. Viņš gāja kājām, jo viņam nebija eiro, lai gan viņš piedāvāja, nu ko jau viņš var piedāvāt, grivnas. Pēc Latvijas bankā pieejamās informācijas veikt Ukrainas grivnu apmaiņu pret eiro Latvijā iespējams vien 4 privātu uzņēmumos. Savukārt bankas šādus pakalpojumus nesniedz. Visi šie uzņēmumi atrodas Rīgā, taču arī tajos pastāv ierobežojumi. Piemēram, vienā no tiem Ukrainas bēglis nedēļas laikā var apmainīt līdz 600 eiro. Tas tiek darīts tāpēc, lai Latvija nekļūtu pa kaut kādu centru, kur no visas Eiropas ved šīs grivnas un maina no šajos kara apstākļos. Tā kā Ukrainā notiek kara darbība, valūtas maiņas apmaiņas uzņēmumiem īsti nav skaidrības, pārliecības par šo grivnas kursu, nav arī pieprasījumu pēc šīm grivnām. Par nelaimī tas valūtas kurs ir ļoti neizdevīgs šobrīd, to ir jāatzīt, bet arī jāsaprot šo, ka mēs privātie uzņēmumi uzņemas ļoti lielu risku. Šobrīd ir pozitīvi signāli, ka tiešām ir vēlme risināt šo problēmu un veidot drošus kanālus, lai tās grīnas centralizēs varētu transportēt uz Ukrainu un apmainīt. Grivnu apmaiņa pret citu valūtu ir apgrūtināta nevien Latvijā, bet visā Eiropā. Tomēr atsevišķas valstis risinājumu ir radušas. Piemēram, tā ir Polija, kuri vienojušies ar Ukrainas centrālo banku, ka poļi maina šīs grivnas pret eiro un Ukraiņu centrālā banka pēc tam pieņem šīs grivnas un apmaina pret, viņu gadījumā tie ir zloti. Arī mēs, visas cerības tikai uz Eiropu, bet arī, baltiešiem koordinējoties, mēģinam runāt ar Ukraiņiem, vai Ukraiņiem būtu iespēja garantēt šo grivnu pieņemšanu pēc tam, un tad līdz ar to varētu meklēt kaut kādus lokālus risinājumus. Pagājušajā nedēļā Eiropas komisija pieņēma arī priekšlikumu, ka visā Eiropas Savienības teritorijā jāveicina vienotu pieeju Ukrainas grivnu konvertēšanai. Tā paredz, ka viena persona bez maksas var konvertēt ne vairāk kā 10 000 grivnu uzņēmējas dalību valsts valūtā par valūtas maiņas kursu, ko publicējusi Ukrainas valsts banka. Beatrise Jakobsone, Arvis Gailums, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.